Ventspils tehnikuma izlaidums noritēja teātra namā Jūras vārti. Te bija sapulcējušies visi laimīgi absolventi, zālē esot pilnai ar tuvākajiem cilvēkiem, kur bija sanākuši viņus sveikt. Bija jūtams svinīgums un pacilātība, prieks par saņemtajiem diplomiem. Absolventi savas nākotnes redzējumā ir mērtiecīgi un apņēmības pilni. Diploms ir kabatā, nu neko, tagad jāmēģina tikt jūrā. Praksē nesanāca tikt, bet nu, jādod dažādas aģentūras un grib ļoti tikt uz jūru. Tas ir mans mērķis. Izvēlējos šo profesiju, lai tas būtu kā pakāpiens, ar kuru palīdzību varētu iet mācīties tālāk. Vienreiz iespēja izmantot šo iespēju, par cik vienu gadu tikai mācos, uzreiz profesionāla izglītība, kuģi pavārs un piedāvā arī prakses vietas, stipendijas. Nu, kāpēc gan neizmantot? Jaunieši neraizējas par savu nākotni, jo uzskata, ka ar Ventspils tehnikumā iegūto diplomu un izvēlēto profesiju viņi bez darba nepaliks. Daži pat nespēja vien sagaidīt brīdi, kad varēs uzsākt darba gaitas un pierādīt sevi darba tirgu. Izlaidums ir pēdējā reize, kad mēs ar šiem jauniešiem tiekamies tādā oficiālā veidā un tā ir pēdējā dāvana, ko skola var uzdāvināt. Un ņemot vērā to, ka šie jaunieši ir fantastiski, es nebaidos lietot šo vārdu, kas gan, protams, nav latviski vai pareizi, bet viņi ir fantastiski, šie bērni. Un viņi ir pelnījuši, lai pēdējā dienas skolā viņiem paliktu tādās pozitīvās emocijās un viņi uztvertu to nevis kā slogu, bet kā tādu atpūtu, kur viņi satiekas ar saviem mīļajiem cilvēkiem, kur viņi uzklausa labus ceļu vārdus un jūtās gaidīti pēc tam atpakaļ skolā. Šis ir tāds īpašs gads, jo tieši 4 gadus atpakaļ es ierados strādāt Ventspilī un saņēmu uzaicinājumu vadīt Ventspils tehnikumu. Tad šie bija tie jaunieši, kurus es satiku pirmos, kuri iestājās un izvēlējās Ventspils tehnikumu, zinot to, ka priekšā būs celtniecība, būs grūts laiks un varbūt ne tas pats pateicīgākais, bet katrā ziņā viņi uzticējās skolai un es varu to tikai ļoti augstu novērtēt. Šogad diplomas saņēma 125 studenti. Ventspils tehnikuma direktori lepojas, ka eksāmenos uzrādītie rezultāti ir vērtējami augsti. Tā grupa, kurai bija zemākie vērtējumi eksāmenos ar vērtējumu 7 un augstāk, viņu vidējais rādītājs bija 71%, audzēkņu nokārtoju 7 un augstāks atzīmes. Tā kā faktiski un vidējais rādītājs pa visām grupām uz kopējais ir tuvu pie 76%. Viņi arī atzina, ka Ventspils tehnikums ne tikai sniedz iespēju apgūt jaunas zināšanas, bet arī pat uzstāja, lai studenti patiesi vēlētos mācīties. Tādēļ līdz mācību procesa noslēgumam paliek tikai tie, kuri pret mācībām attiecas nopietni un skaidri zina, ko vēlas nākotnē. Artur Saņš, Olga Gavara, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.